13. maijā Daugavpils pilsētas domes sēdē deputāti pieņēma lēmumu ar šī gada 1. septembrī palielināt pirmskolas izglītības iestāžu pedagogu mēneša darba algas likmi līdz 872 eiro. Šis lēmums ir balstīts uz izglītības un zinātnes ministrijas iniciatīvu palielināt par 5% vienas stundas izmaksas tiem pedagogiem, kuri strādā ar 5 un 6 gadus veciem bērniem. Pārējiem bērnu dārza pedagogiem atalgojums tiek maksāts no pašvaldības budžeta. Lai mazinātu nevienlīdzību pirmskolas pedagogu atalgojuma sistēmā, Daugavpils pilsētas doma regulāri paaugstina pedagogu mēneša algu likmes. Tagad, ņemot vērā daudz straujāku likmes kāpumu, nekā tas bija plānots iepriekš, tika lemts par pašvaldības gada budžeta pārskatīšanu un papildus finansējuma piešķiršanu tiem audzinātājiem, kuri ikdienā strādā ar 1,5 līdz 4 gadus veciem bērniem. Tādējādi pedagogu algas tika līdzsvarotas visās bērnu vecuma grupās. Šobrīd Daugavpils pilsētas pirmskolas izglītības iestādēs kopumā strādā 591 pedagogs. COVID-19 apstākļos Daugavpils bērnu dārza pedagogi joprojām atrodas savās darba vietās. Kopš pandēmijas sākuma Daugavpilī nav reģistrēts neviens bērna vai audzinātāja inficēšanās gadījums bērnu dārza sienās. Galvenokārt tas notika mājās ģimenē. Savukārt pirmskolas izglītības iestāžu apmeklējamība šobrīd ir lielāka nekā pirms COVID-19 perioda. Tas viss liecina par pilsētas pedagogu augsto profesionalitāti un atbildības sajūtu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.